Re, viss ēters ir te! 9. Sabiedrisko mediju labdarības maratons dod 5 rit jau 4. Dienu. Tā mērķis šogad ir atbalsts Ukrainas bērniem Latvijā. Ziedotāju aktivitāte ir liela un par jaunāko tūlīt pavēstīs Radio 5 kolēģi, kuri jau kopš piekdienas rīta strādā īpašajā stikla studijā Doma laukumā. Sveicināt, kolēģi! Kā jums šodien iet pirmdienā? Kā jūtaties? Televīzijas skatītāji šeit Līna Samsonova, Marta Grigala un Edgars Vilcāns. Labdarības maratons dod 5, nu jau ir pusē. Un Marta pastāsta, ko tad līdz šim mēs esam sastrādājuši? Ko tik mēs neesam sastrādājuši? Mums katru minūti, katru stundu šeit notiek kaut kas brīnišķīgs. Un es atgādināšu, ka vakar ap šo laiku mēs parādījām jauno summu. Un vakar tā bija 230 838 eiro. Un tuliņ, pēc maz mirkļa mēs sunāsim, kāda tā ir tagad. Edgar, vai tu esi gatavs? Es esmu gatavs. Ievelkam elpu. Ievelkam elpu, nomainām fonu mūziku un esam gatavi paziņot, ka līdz pirmdienas 19. Decembra vakaram mēs kopā esam saziedojuši 276,295 eiro! Paldies visiem un atgādinām, joprojām var ziedot dod5.lv.